Nozīmīgākais darbs Ogres pirmajā vidusskolā, kā redzam, ir Ogres pirmās vidusskolas stadiona pilnīga renovācija. Esam iegūši labu sporta bāzi, lai mūsu vairāk kā 1300 skolēni varētu sportot, atbilstoši mūsdienu prasībām. Šis stadions ir piemērots skolas vajadzībām. Tajā ir vairāki skrejceliņi, futbola laukums, volejbola laukums un basketbola laukums, kā arī vieta vingrošanai un vieglatlētikas sektori. Mēs priecājamies arī par vairākiem mācību kabinetiem, sevišķi dabaszinību mācību kabinetiem, kuri ir pilnībā atjaunoti, modernizēti, aprīkoti gan ar mēbelēm, gan ierīcēm, gan arī mācību materiāliem. Dabaszinību kabinetos tie ir dažādi pētniecības komplekti, dažādu, piemēram, fizikālu spēku vai ķīmisku procesu pētniecībai. Tātad katram no fizikālajiem spēkiem un parādībām ir savi pētniecības komplekti, ko skolēni izmanto, lai pētītu dabu sev apkārt. Šī projekta ietvaros mēs esam daļēji aprīkojuši skolu, lai mācību procesi sevišķi dabaszinībās un sportā varētu notikt mūsdienīgi. Šobrīd pats svarīgākais ir piepildīt to ar saturu, ar kvalitatīvu skolotāju darbu.